Re! Viss ēters ir te! No šodienas visā Latvijas teritorijā sākas meža uguns nedrošais laikposms, un tas nozīmē, ka ikvienam iedzīvotājam uzturoties mežā ir jāievēro virkne ugunsdrošības prasību. Jā, un šorīt uz sarunu mums pievienojas valsts meža dienesta meža un vides aizsardzības daļas vadītāja vietnieks Zigmunds Jauņķiķis. Labrīt! Labrīt! Vispirms jau sveiciens vārda dienā! Paldies! Paldies, ka šorīt esat pie mums. Jā. Ja runājam par uguns nedrošo laikposmu, tad to sākumu un beigu nosaka valsts meža dienests atkarībā no laika. Apstākļiem tad šogad noteikti ar 2. maiju. Ko šis laikposms nozīmē reālajā dzīvē? Cik ilgi tas varētu ilgt šogad? Un kas ikvienam jāzina par šo laikposmu? Nu, parasti pēc iepriekšā gada pieredzes rāda, ka laikposms ilgst 4,5 līdz 5 mēneši. Bet, nu, skatoties, ja laikapstākļi ilgāk saglabājās silti, tad periods arī var būt garāks. Un, nu, nosacījumi, kas jāievēro, ir tādi paši kā katru gadu, to tad nekurināt uguns, kurus tam neparedzētās vietās, nenomest zemē izsmeļķus, sērkociņus, arī piedāmāt pie tā, vai šo pašu izsmeļķu izmetot no braucošas automašīnas var izcelties ugunsgrēks, nenobraukt ar mehāniskiem transporta līdzekļiem no ceļiem un nekurināt uguns, kurus vietās, kur tas nav atļauts. Kāda ir tā atbildība šobrīd, ja kāds no šiem aizliegumiem netiek ievērots, nu, teiksim, tiek pieķerts, ka cilvēks tiešām apzināti vai varbūt kādreiz arī neapzināti to ir pārkāpis? Kāds sods draud? Sods ir administratīva atbildība, kur arī attiecīgi skatoties pēc šī ugunsgrēka radītiem zaudējumiem, naudas sods var būt, bez administratīvā soda var būt arī naudas sods, kas var būt diezgan iespaidīgs. Kādu summu to var sasniegt? Arī 10 un 100 tūkstošus. Ko rāda statistika par šo uguns nedrošo laika posmu? Nu, cik daudz šajā posmā tieši izceļas meža ugunsgrēki arī ugunsgrēki purvos? Ugunsgrēki izceļas arī ārpus uguns nedrošo laika posmu. Šobrīd mums Valsts meža dienests no gada sākuma ir reģistrējis 86 meža ugunsgrēkus ar izdegušo meža zemes platību 101 hektārs. Un no tiem 83 hektāri jaunaudzes. Biežākie cēloņi šiem ugunsgrēkiem? Nu, jā, mēs arī veicam statistiku katru gadu. Un, nu, joprojām tas ir cilvēks, viņa neuzmanīga rīcība, nepārdomāt. Arī ir gadījumi, kad ir ļaunprātīga. Cik šie ļaunprātīgie gadījumi tādi izteikti kopējā statistikā, nu, procentuāli varētu būt iezīmējot? Šogad vēl nav konstatēta. Pagājušā gada tie bija 2% no kopējā ugunsgrēka skaita. Un izdodas, nu, teiksim, atklāt, noķert šos gadījumus, izķert? Ļoti reti. Ļoti reti, jā. Jā, droši vien, ka viens ir tas, nu, kas katram cilvēkam jāievēro šajā laika posmā, bet kā mainās tieši Valsts meža dienesta darbinieku darbs? Vai jums ir kaut kāds papildu dežūrs, nezinu, kaut kā jūs citādāk organizējat to savu darbu, lai uzmanītu visu to situāciju? Nu, mūsu darbinieki vienmēr ir gatavi, ja gadījumā šis ugunsgrēks izceļās, doties un uzsākt dzēšanu. Tātad arī tehnika ir gatavībā gan vieglās kravas apvidzes automašīnas, kas aprīkotas ar sūkņiem, gan arī smagās meža ugunsdzēsības autocisternas. Un tāpat arī katru gadu mēs uz šo uguns nedrošo laikposmu darbā pieņemam līdz 340 sezonas darbiniekiem. Tie ir autovadītāji, šo te autocisternu, meža ugunsdzēsēji, operatīvie dežuranti un uguns novēršanas toņa dežuranti. Darbinieki pietiek? Nē, jo, diemžēl, tas atalgojums, ko mēs varam piedāvāt, nav konkurētspējīgs un līdz ar to ir problēmas šos darbiniekus piesaistīt. Kas pietrūks, lai šis atalgojums būtu konkurētspējīgs? Tīri papildus finansējums. Esat jautājuši atbildīgajām iestādēm, prasējuši, nedod? Esam prasījuši, šeit tad kaut kas arī tiek piešķirts, bet, nu, tieši uz šīm telgām mums trūkst. Jā, protams, video kadros diezgan spilgti var redzēt to, cik postoši ir šie te ugunsgrēki, arī tad, ja platība varbūt nav pārāk liela. Ieskicējiet varbūt to situāciju pēc meža ugunsgrēka, cik ilgs laiks ir nepieciešams, lai mežs atjaunotos, cik lieli ir tie zaudējumi, jā, varbūt netik ļoti atkarībā no izdegušās platības, bet jebkurā gadījumā. Tas arī ir atkarīgs no šī te meža augšanas apstākļu tipa. Piemēram, ja uguns izdeg vecāks audzes mežs, piemēram, vecās priedes, tad kūdras slānis šajās tipos nav biesis.
apdeg tikai miza un koki bojā neiet. Nu, visvairāk cieši jaunaudzes šajos gadījumos. Un, bieži vien, kā teikt, zālīte sāk dīgt jau dažus mēnešus pēc šī ugunsgrēka. Tā kā mums stipri atkarīgs no šī meža augšanas apstākļa tipa. Jā, dažādas situācijas. Un, kā jau minējāt, 86 meža ugunsgrēki reģistrēti līdz šim brīdim, līdz šim datumam. Šobrīd atgādināsim, tātad sāks uguns nedrošais laikposms. Bet, ja tomēr šāds meža ugunsgrēks ir pamanīts, iedzīvotāji to pamana, kur vērsties, kam ziņot, kāda ir tā pareizākā darbība? Noteikti uzreiz zvanīt uz 112 operatīvā tāruni. Un tad jau tālāk kolēģi no Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta informāciju nodos mums. Un tad dosimies attiecīgi uz izsaukumu. Jā, vai ir kas vēl, nezinu, atgādināms, piebilstams, ko varbūt mēs nepajautājām, bet ko gribas cilvēkiem pateikt? Nu, piebilstams būtu, kad varbūt bez īpašas vajadzības nededzināt šos te ugunus, kurus jau un arī izmantojot grilus, izberot ogles, apdzēst, jā, neatstāt, jo, nu, diemžēl statistika mums, kā jūs minēja, rāda, ka tomēr vislērāk ugunsgrēki izceļās tieši no šīs te neuzmanīgās, nepārdomātās rīcības. Jā, sausā laikā, saulainā laikā īpaši tas noteikti ļoti ātri, vai ne? Atpūsties vajag, bet noteikti ar prātu, ar apdomu. Un vēlams bez uguns. Un vēlams bez uguns, jo tā tomēr ir daba, kas ir visapkārt mums. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Lai jums veiksmīgu dienu. Paldies. Paldies. Sarunājamies ar Valsts meža dienestu meža un vidas aizsardzības daļas vadītāju vietnieku Zigmundu.